Re! Viss ēters ir te! Aizejošā gada laikapstākļi lutināja atpūtniekus, taču lauksaimniekiem sagādāja lērumu grūtību. Un pamatoti, jo pēc provizoriskiem datiem šis ir bijis sausākais gads Latvijas meteoroloģisko novērojumu vēsturē. Uz 2018. Gada laikapstākļiem atskatās Tomas Britis. Gads ir balts no abiem galiem un pa vidu zaļš. Tā rakstīts mācību grāmatās, bet realitātē pie mums diezgan bieži ir tā, ka gads no abiem galiem ir pelēks un pa vidu gan ir gan zaļš, gan balts, gan dzeltens, gan visās citās krāsās. Un līdzīgi ir bijis arī šogad. Šī gada sākumā, janvārī, meteoroloģiskā ziema vēl nemaz nebija sākusies. Turpinājās vēl iepriekšējā gada Lietuva periods, kādēļ Siguldā pie Gūtmaņalas radās zemes noslīdenis. Zeme grūva arī Staukrastos Jūrkalnē un Karostā, kā arī vēl dažu upju krastos. Ziema tā pa īstam atnāca tikai janvāra otrajā pusē, bet kulminācija sasniedza februāra beigās un marta sākumā, kad uzstādīts arī šī gada augstuma rekords. Daugavpilī mīnus 27,4 grādi. Tam sekoja īss un strauši pavasaris, jo bija laicīgi jādod vieta vasarai. Maiz bija rekord karsts un jau 7. Maijā sākās vasara, karstums un sausums, kas uznākot tik pēkšņi radīja arī mazliet sajukumu dabā. Ievziedā augstuma nebija, taču krūmus masveidīgi apsēda ievu tīklkode. Jāņu zāles izziedēja pirms jāņiem un arī liepziedes sākās jau jūnijā. Bija klāt arī lielais sausums. Dziesmu svētku nedēļa jūlija sākumā faktiski bija vēsākā šajā vasarā un varbūt pat labi, ka tā, jo svelme, kas drīz pēc tam atgriezās, būtu lielāka problēma par izlijušām drēbēm. Sveicināti! Nu šodien vējš tāds, ka karogu nevar noturēt! Tā izskatās, jā! Sākās mežu ugunsgrēki. 10. Jūnijā Ādažu poligonā nodega gandrīz 800 hektāru meža, bet 17. Jūlijā Talsu novada Valdgales pagastā izcēlās viena no lielākajām ugunsnelaimēm pēdējās 10 gadēs. Ugunsdzēsējiem to izdevās nodzēst tikai pēc 3 nedēļām, izdega vairāk nekā 1000 hektāru. Šīs vasaras karstākā diena bija 30. jūlijas, kad Bauskā temperatūra sasniedz 34,2 grādus. Vasara Latviju šogad pameta negribīgi. Vēl rudens mēnešos piedzīvojām neparastus siltuma rekordus. Šī gada 21. septembris vēsturē paliks kā vēlākais datums, kad Latvijā fiksēta plus 30 grādi. Tik karsts bija Jelgavā. Tāpat arī rudens Lietavas mums meta līkumu. Kopš aprīļa visi mēneši bijuši sausāki par klimatisko normu. Ūdens līmenis upēs ir rekordzems un akas daudziet joprojām izsīkušas. Provizoriskie dati rāda, ka šī gada nokrišņu daudzums valstī vidēja tikai ap 470 mm. Tas ir par trešdaļu mazāk nekā parasti un šis bijis sausākais gads, kādu esam piedzīvojuši. Daugava Rīgā joprojām neaizsalusi, un tā arī ir upes daļa, kas parasti aizsalstas vēlāk. Un par jaunā gada sākumu var pateikt tikai to, ka sals mīsies ar atkušņiem, bet mēnešu vidū vai otrajā pusē uznāks pietiekams augstums, kas uzliks Daugavai vāku arī šeit. Toms Bricis, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.